Es tev nerakstu, nē. Es esmu tuvu tev blakus. Es redzu tevi, es dzirdu tevi. Mūžība ir tavās rokās. Debesis, elle, viss ir tevī. Pat vairāk nekā viss. 12 raksturi, 12 noslēpumi. Veronēze, Goja, Murillo, Rubens no Prado muzeja Spānijā. Ekskluzīvi. Mākslas muzejā Rīgas bieža no 25. marta līdz 16. jūlijam. Latvijas simtgadē dāvina mecenāti Boris un Ināra Teterevi.